Re, viss ēters ir te! Stiklamāksnēce Anda Munkavica savas personalistādes pārmijas kontekstā atklāja arī stāstu par tikko piedzīvoto starptautiskajā mākslas mesē Parīzē. Viņa tikās ar Ukraiņu dizaineriem. Mākslinieces darbus uz mesu veda furgonā no krāsotā Ukraiņu karoga krāsā. Divus gadus, kamēr es taisīju šo izstādi, man tēma bija vara. Arī izstādes nosaukums figurēja vara, un es viņu nomīkstināju šo te balansēšanu, uz šo te izvēlu, uz krustcelēm, uz pārmijām par savām izvēlēm, bet vara mums liek manīt sevi šodien. Dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā pirmo reizi viesojās arī ukraiņu tulkotāja Līna Meļņika. Arī viņa 1. aprīļa vakarā piedalīsies muzeja rīkotajā dzejas un prozas pasākumā Ukraiņas atbalstam un latviešu valodā lasīs ukraiņu dzejnieku darbus. Viņa tulkojas arī Noras Ikstenes darbu Mātes piens un Māras Zālītes romānu Pieci pirksti. Es domāju, ka jūs jau zināt, kā tagad no šitas okupētas teritorijas Ukraina ja, ir arī liela deportācija. Izvedus Krieviju un arī bērnus tā, kā bija kā pieci pirksti tā grāmatā. Tagad es tulkoju Skrodra dienas Silmačos. No Nacionāla teātri viņa grib uztaisīt titri tā kā ukrainiem cilvēkiem, ja, lai saprātu izrādi. Un tagad tas būs mans darbs divas mēnešus. Ar Andis Munkavicis stikla mākslas darbiem rezonēs mūsu dzēnieku un prozaitu lasījumu. Viesosies arī latviešu ukraiņu tulks Volodimirs Ivanickis. Dzēnieks Māris Salēs, Jeļena Glāzova, Ronalds Briedis, arī jaunie dzēnieki. Nelēma cilvēks vieno. Un tā kā Līna teica, ka viņam daudzas lietas atcerās vēstures līdzībās, daudzas lietas, kas viņai pamudina runāt, bet dažbīt arī klusēt. Mums ir tas ļoti līdzīgi, kāpēc latvieši tik ļoti labi saprot ukraiņus. 1. aprīļa vakarā Andas Munkavicis personalistāde pārmijas kļūs par platformu plašākas sabiedrības uzrunāšanai. Šobrīd vēl jo asāk mēs šeit, Ukrainas iedzīvotāji, mēs sajūtam šo šķautni, šo ļoti nopietno atbildību, kurā pusē tu nostājies, par ko tu esi atbildīgs, kā tu domā, kā tu vērtē savu nākotni, savu bērnu nākotni. Andas Munkavicis izstāde aizskar visas šīs te ļoti aktuālās tēmas. Izstāde dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā skatām līdz 1. maijam. Ilze Strenga, Revo Freimans, Latvijas televīzija.